pāris vārdos par Latvijas apakšējas industriju. Cik daudz uzņēmumi, ko ražo, kas tāds īpašs varbūt, ko mēs izcīnāmies attiecībā uz citiem valstīm. Kopēja bildi varbūt varētu iedot. Nu, šī nozare Latvijā ir mums diezgan attīstīta. Latvijā eksistē kaut kur ap 60-70 uzņēmumu, tieši kas ražo sieviešu apakšveļu. Pārsvarā produkcija tiek eksportēta uz, teiksim, lielākā daļa iet uz austrumiem mums. Tas ir kaut kur ap 70% mums ņem Krievija. Ukraina, Kazahstāna, nu, bijušās NVS valstis, bet ļoti interesants arī priekš mums ir Eiropas tirgus. Uz doto brīdi es teiktu tā, ka kaut kur apmēram ap 7% tiek realizēts uz Eiropu, bet mēs, teiksim, tāpēc mēs esam šeit šodien Lielbritānijā, Birmingemas izstādē, ka mēs, teiksim, ar mērķi atrast jaunus klientus, jaunus noieta tirgus, nu, gribētos cerēt, ka, teiksim, pirmais solis mums izdevās, jo trīs dienu laikā mēs esam atraduši kaut kur ap 25-30 jauni kontakti, kas varētu būt arī mūsu potenciālie klienti. Tā ka, nu, laiks, kā teikt, rādīs, būsim atpakaļ Latvijā, tagad apkoposim visus datus, nu, cerēsim uz veiksmīgu sadarbību. Latvijas apakšējas ražotājiem, kur viņi izceļās varbūt no ražotājiem Polijā, vai tie materiāli, vai tās kolekcijas īpaši. Nu, ir kaut kāda specifika, kur vairāk ražo, piemēram, es nezinu, grūtniecēm apakšveļu Latvijā? Jā, mums ir ļoti plašs klāsts produkcijas, ko mēs taisam, jo ir vairākas firmas. Viena firma vairāk orientēta uz fashion veļu, otra, teiksim, vairāk uz klasisko. Ir arī, kā jūs pareizi minējāt, veļa grūtniecēm. Tā ka, teiksim, uz jebkura klienta, ka, teiksim, prasībām un gaumēm mēs, principā, varam kaut ko piedāvāt, jo firmas ir vairākas. Kas ir, teiksim, īpaši tāds mūsu veļē, kā mēs jau šodien runājam, ka mūsu veļa ir 100%, tā ir Eiropas veļa, jo mēs izmantojam komplektējušos materiālus no Eiropas piegādātājiem, un arī visa ražošana mums ir izvietota Latvijā, tas nozīmē Eiropas Savienībā. Teiksim, ar ko mēs atšķirāmies, piemēram, no Ķīnas veļas, ja, kas īstenībā pēc cenas mēs pat nekonkurēsim ar viņiem, protams, viņiem cena būs daudz zemāka, bet mūsu uzņēmumi nav tik, kā teikt, mēs esam daudz elastīgāki. Mēs esam daudz tuvāk Eiropai. Tas nozīmē, ka, teiksim, mēs ātrāk varam reaģēt uz jaunas kolekcijas. Tendencēm. Uz tendencēm, jā, teiksim, pielāgoties jebkurai klienta prasībai. Pieredze mums šajā nozarē ir arī diezgan liela. Ir daži uzņēmumi, kas eksistē jau vairāk nekā 50 gadus. Speciālisti mums arī ir, kā teikt, daudz. Viņi ir pietiekoši profesionāli. Kvalitāte, un es varu apgalvot no savas puses, un arī kā klienti saka, ka Latvijas veļa ir gan kvalitāte skaista, gan arī dizains. Tiešām, jo, teiksim, ar ko mēs atšķiramies no tiem pat poļiem, piemēram, es salīdzinātu, mums ir, teiksim, dizains, Latvijas dizains, viņš ir, nu, kā teikt, kaut kas īpašs viņā, kaut kāds, kā teikt, knifītis tam, tomēr, kā sievietes saka, tomēr ir. Jā, mēs esam ļoti interesēti, ka atrast šeit kādus pārstāvjus, kas būtu gatavs, teiksim, pārstāvēt un reklamēt un pārdot šeit mūsu produkciju. Arī, teiksim, frančīzes piedāvājumu no mūsu puses mēs esam atvērti. Arī tas ir, teiksim, ļoti interesants un efektīvs veids veļas produkcijas izplatīšanai, teiksim, jaunajā tirgu un dotajā gadījumā tā ir liela. Procentu 70-80, jā, mēs pārdodamies zem sava brenda. Man, kā teiksim, kā Latvijas pilsonim, jā, un Latvijas veļas ražota asociācijas vadītājiem, protams, ka, teikt, vairāk gribētos, lai mūsu zīmos un, teiksim, Latvijas vārds arī skanētu pasaulē. Nevis, teiksim, tā pildīt vienkārši tur to melnu. Anonīm, jā. Tas daudz labāk. Jā, cerams, ka drīz varēs Lielbritānijas veiklos nopirkt Latvijas ražotā. Saīsināt mūsu asociācijas saucās Latvera no pirmajiem būtniem, ja? Latvijas veļas ražotāja asociācija.